Šorīt Latvijā debesis ir daļēji apmākušās, nokrišņu gan šobrīd nav, bet rīt agrumā vietām valsts centrālajā daļā bija sabiezējusi migla. Un gaisa temperatūra šobrīd svārstās no 11 līdz 17 grādiem. Dienas laikā no rietumiem Latvijas čērsos plaša nokrišņu zona. Priekšpusdienā lietus ir gaidāms Kurzemē, dienas vidū tas sasniegs valsts centrālo daļu, savukārt vakarpusē lietus zona būs aizvirzījusies uz valsts austrumiem. Brīžiem ir gaidāms stiprs lietus, tāpat vietām iespējams arī pērkona negaiss, turklāt negaisa laikā pastiprināsies arī vējš. Kurzemes piekrastē stiprākās vēja brāzmas gaidāms līdz 15-20 metriem sekundē, bet pērko negaisa laikā arī citviet vējš kļūs brāzmains. Dienā gaisa temperatūra no 19 līdz 24.